Re, viss ēters ir te! Grobiņas novadā vakar kāda drosmīga sieviete vēl pirms glābēja ierašanās izglābusi 7 gadus vecu zēnu. Viņš spēlējoties bija ieslīdējis vietējā dīķī un pat saviem spēkiem vairs netika ārā. Bērns pašlaik ārstējas mājās un viņa veselības stāvoklis ir stabils. Grobiņas novada pašvaldība jau domā par risinājumiem, kā nākotnē šādas situācijas novērst. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas darbinieki pirmdienā pusdiviem dienā saņēma informāciju, ka Grobiņas centrā pie Pilsdrupām vietējā dīķī iekritis kāds 7 gadus vecs zēns, kurš ūdenī atradies līdz krūtīm, taču pats nesot spējis no tā tikt ārā. Ierodoties notikuma vietā, mediķi konstatēja, ka bērni jau izglābusi grobiņniece Krista Lauva, kas nelēmas brīdī ar savu mazo ratos pastaigājās gar minēto dīķi. Viņi izdzirdēja kādas mazas meitenītes palīgās sauciens un konstatēja, ka meitenītes spēļu biedrs atrodas augstajā dīķa ūdenī turoties pie laipas. Krists teikšs uzticēja savu bērnu garamgājējai un devās glābt nelēmē nonākušo. Spēļu biedrene meitenīte neatstāja viņu. Varbūt uzmundrināja, lai viņš turas un tai pašā laikā ļoti skaļi sauc palīgā, jo tikai šis te atkārtotais palīgā sauciens lika man atskatīties vairākas reizes. Jautājot meitenītei, kur ir tavi vecāki, viņa man atbildēja mašīnā. Tas nozīmē to, ka mamma sēdēja otrpus Pilskalnam mašīnā, kamēr tai pašā laikā bērns šeit bija uz laipas un sauc palīgā. Mediķu apskatis laikā bērns atzīmē drēboļos, jo kādu brīdi ir bijis šajā augstā ūdenī. Bet nogādāt slimnīcā novērošanai stabilā stāvoklī ir ar mērenu vieglu ķermeņa atzišanu. Kā informē Liepājas reģionālās slimnīcas sabiedrisko attiecību daļa, mediķi ārstniecības iestādē puisēnu pārbaudījuši un secinot, ka zēna veselības stāvoklis ir stabils, atļāvuši turpināt ārstēšanos mājās. Grobiņas novada pašvaldība iespējams izmantojot finanšu līdzekļus neparedzētiem gadījumiem, tuvākajā laikā plāno norobežot konkrēto dīķi, lai bērni tajā vairs nevarētu ieslīdēt, ņemot vērā, ka Pilsdrupu kalns bērniem un jauniešiem ir populārs ziemas izpriec vieta. Tā ir laba mācība, kaut arī barga mācība, un mēs ar izpildu direktoru pusstundas laikā pēc tā notikuma sazvanījāmies, un vai nu tīklu mēs uzstādīsim, vai arī, nu, kas tai videi varbūt vairāk atbilst, salikt siena roļus no kāda zemnieka. Tāpat Grobiņas novada pašvaldība plāno sagatavot apbalvojumu grobiņniecei Kristai Lauvai, lai popularizētu sabiedrības iesaistīšanos nelēmas gadījumu novēršanā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests informē, ka Latvijā pēr no ūdens tilpēm izcelt 122 bojāgājuši cilvēki, decembrī 13, no kuriem 9 ielūzuši ledū, 4 personas izglābts. Šogad no ūdens tilpēm izcelt 2 cilvēki. Tāpēc operatīvie dienesti aicina iedzīvotājus būt līdzatbildīgiem, neriskēt ar savu veselību un dzīvību, kā arī esot svarīgi, lai vecāki jauniešus un bērnus pieskatīt, lai varētu izvairīties no traģēdijām. Jānis Sprūģis, Cīnis Montes, Kūja, Agars Breč, TV Kurzeme.